Un tad, es domāju, tad laiks, tad ir vienai tādai dziesmai, varat kopā dziedāt ar mani. Absolūti, fa mažorā. Dziedot vienu dziesmu, sapratām, ka tā ir īstenā adorācijas dziesma. Jo ir brīnišķīgas dabiskas lietas saulē, bet ir vēl kāda saule, kas ir vēl spožāka. Akmana saule, tā esi tu stāvu tavā priekšā. Izrādās, tu līdz dzirdēsiet vienu īstenu adorācijas dziesmu Itāļu galvē. Protams, dziedat visu līdz every singing everybody. Song of adoration, you know. No!